Re, viss ēters ir te! Šī ir divu gleznotāju, Alises Medviņas un Edmunda Tamoviča, pirmā satikšanās kopizstādē galerijā Art Pegas. Te sastopas divi atšķirīgi autori – realistiskās mākslas jomas un bezpriekšmetiskās glezniecības pārstāvji. Uzplaiksnīs pildus krāsas, pavers skats uz dažādām pilsētas ainavām un atklājas dažādu gadalaiku noskaņas. Šis ir tāds interesants eksperiments, kurā ir divi būtībā nesavienojami veidi, kā glezno cilvēki. Bet beigās, tad, kad ierodās tās gleznes un abi divi stāv rokas pie man galvas un domā, kā mēs to visu izliksim, tad tu saproti, ka patiesībā nemaz nav tik daudz to atšķirību. Tu jau sevi labāk ieraugi, tad, kad tu noliec savu blakus kaut ko, kas ir kāds cits. Mēs nezinot, ko esam otrs glezno, viņi nezināja, ko es gleznoju, atvedam darbus. Un es biju ļoti pārsteigts, kad identiskiem toņiem, tiem oranžajiem, es saku, mēs tik tuvu viens otram. Krāsa ar glezniecības pamatu pamats, krāsa ar autora spēks un prieks, kuru ļauts sajust skatītājiem, raksta mākslas zinātniece Ingrīda Burāne. Un tieši krāsa ar šīs izstādes saistviela. Tu no jauna ieraugi to pašu pilsētu, bet un neapnīku. Priekš manis diezgan neizsmeļams resurss kaut kā. Droši vien tādēļ, ka tu spēji kaut kā atkal un atkal kaut kā tā bērnišķīgi paskatīties ar jaunām acīm uz to pašu veco vietu. Glezniecība man ir palīdzējusi tādos tumšos brīžos. Tas ir tāds kā garīgs process. Tā ir tāda dziļa meditācija. Tu vari gleznot, teiksim, paiet 4 stundas un liekas, ka tikai pusstunda. Tā ir tāda osta, kur patverties vai sevi uzlādēt arī. Izstāde galerijā Art Pegas būs aplūkojama līdz 1. janvārim. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.